Pierobežas reģionā uzlabojot izglītības, sporta un sociālo infrastruktūras Daugavas novada pašvaldība īstenojusi projektu Veselīga dzīve – pirmie soļi radīt laimīgu nākotni, kurā aizsāktā Daugavas vidusskolas sporta laukuma rekonstrukcija tikko kā noslēgusies. Turpmāk te paredzēts organizēt sporta pasākumus gan pašmāju, gan kaimiņu valstu bērniem un jauniešiem. Mums ļoti labi darbojas sporta skola un audzēkņu sasniegumi ir acīm redzami. Viņa piedalās dažādās sporta sacensībās gan ārpus novada Latvijas Republikas mērogā, gan arī piedalās sacensībās, starpvalstu sacensībās. 2300 kvadrātmetru lielajā futbola laukumā lodesgrūšanas, tālliekšanas, vingrošanas un militāro šķēršļu joslas jaunus būvētajos sektoros turpmāk varēs trenēties un mēroties spēkiem gan vieglatlēti, gan citu sporta disciplīnu pārstāvji. Stadionā ir modernizēti ārējie elektrotīkli, žogs, tribīnes un soliņi, kā arī skrejceļš. Šitas segums ir gumijas segums, viņš ir labs, viņš vairākus gadus, viss atkarīgs no tiem gruntsūdeņiem un sasaluma. Ja ziemas nebūs sasalums līdz pusotra metru, tad problēma nevajadzētu būt. Stadionas vienīgajā atklāšanas reizē sadarbības partneri atzinīgi novērtē realizēto projektu un ir atveduši jaunajiem sportistiem saldu ciema kukli. Šī sadarbība sniedz labumu abām pašvaldībām un galvenais iedzīvotājiem, skolniekiem, jo var nevien sadarboties, bet arī radīt kādu infrastruktūru. Tas ir viens no tādiem lielajiem fināla rezultātiem, kas iegūst 5 gadu sadarbībā. Visaginas un Daugavas pilsētās ir līdzīgas sociālās problēmas, tāpēc kopš 2014. Gada aizsākta sadarbība. Pa šo laiku abu valstu jaunieši ir sapazinušies kopīgās atpūtas nometnēs un arī sacensībās. Projekta mērķa auditorija ir riska grupu bērni un jaunieši, kam dzīvē ir dažādi ierobežojumi, tāpēc starptautiskā sadarbība mums palīdzēs pārvarēt šīs barjeras. Nevaru teikt, ka projekts bija vieglis, jo tas bija apjomīgs, bija liels finansējums un atbildība koordinatoriem. Mēs uztraucāmies, kā viss izdosies, bet kad redzam sava darba rezultātu, saprotam, ka bija vērts to darīt. Braucām uz dažādām nometnēm vai ir kaut kādas sportiskas aktivitātes. Esmu bijusi Krāslavā, daudzas reizes ieņēmu otrās un pirmās vietas. Es domāju, ka jā, ļoti citīgi trenēties un neatlaidīgi nodarboties, tad jebkurš var no mums kļūt par sportistu slāvinu. Būvdarbiem noslēdzoties tuvākajos mēnešos, Daugavas novada pašvaldība kopā ar Lietuvas partneriem modernizētajā stadionā jau ieplānojusi ziemas sporta spēles.